Smiltenes novada devīze ir kāda? Novads, kur augt vai novadā sanāk. Bet mēs negribam ne augt, ne sanāk, mēs gribam iet kaut kur atpakaļ. Šis bija viens no daudziem viedokļiem, kas vakar vakarā izskanēja diskusijās ar Smiltenes novada pašvaldības deputātiem. Par to, ka iedzīvotājiem ir būtiski saglabāt šo muižas kompleksu, liecināja arī tas, ka sapulcējušies ap 100 cilvēku. Jo ēna, kā jau jūs dzirdējām, mēs visi pietiek, ka zinām, viņa nav pēc sliktā stāvokļa. Novadām pietiek daudz sliktā tehniskā stāvokļa ēkas, kuras visticamāk smēlas prioritāti pēc jaunums ēniekiem, nevis šī ēna. Tomēr novada mērs norāda, ka muižas kompleksu uzturēšana izmaksās pārāk dārgi, un pašvaldībai tādas naudas nav. Mēs viennozīmīgi nevaram uzturēt visus šos kultūru vēsturiskos mantojumus, kas mums ir vairāk kā 40 novadā, un līdz ar to ir jāsāk savu prioritātes, kuru mēs atsavinām, kuru mēs turpinām eksploatēt, uzlabot un tā tālāk. Un līdz ar to tad kolēģi vairākums lēma, kad varētu būt šis viens no objektiem, kur mēs varētu arī atsavināt. Pēc domas aplēsēm, lai saglabātu un izremontētu kompleksu, nepieciešams 1 000 000 eiro. Ja mēs tur sadalītu un apsaimniekotu šo īpašumu gudrāk un mūsdienīgāk, tad noteikti šie cipari krietni samazinātos un būtu visiem veiksmīgāk. Pēc vakardienas sanāksmes nolemts, ka deputāti vēlreiz lems par muižas nākotni, bet iedzīvotāji cīņa turpinās. Tāds pilnīgs punkts uz i, protams, nav uzlikts, bet mums kā iedzīvotājiem vismaz ir skaidrs apmēram virziens, ko mēs varētu turpināt darīt, lai šis process, varbūt netiktu pārdošanas process, netiktu novests līdz galam. Neorenesans stilā celtā pils un visu kompleksu veidots 19. Gadsimta vidū, vēlāk tā pārbūvēt par skolu, kas darbojās līdz 2009. Gadam, bet tagad tur ir muzejs. Miks Kuncevičs, Dāju Cieviņš, Latvijas televīzija.